Čau visiem, mans vārds ir Miks Galvanovs, un šodien ar mani kopā ir neviena cita kā brīnišķīgā un neatkārtojamā māksliniece Patriša! Es nevaru pierast pie šiem pieteikumiem, bet paldies! Nu ko, prieks tev redzēt šodien, un vai tu esi gatava doties man aizbraucienā? Nē, mums ir jāzina, ka ar ko jāsāk īstenībā. Kur tie gadi pagājuši, un mēs atkal ar Miku Galvanovski esam kopā šeit. Divi tā kaut ko mēs darīsim. Pēc 100 gadiem piebalgā. Bet labs, ne? Tad labs, no čau, nieks. Paldies. Laižam? Davai, laižam. Nu, Patricija, pastāsti man par savu šo gadu. Man? Es strādāju tālāk. Nē, es saprotu tavs sajūtas. Nē, man, zin kā, sāksim ar to, ka liekam paši super nav. Nu, man tas bija priekš manis vairāk tāds, kā lai izstāsta. Nu, pirmais tāds tiešām izgājiens, kur es kā mākslinieks varēju arī visu savu vīziju, ideju visu izlikt un īstenot. Un es par to arī esmu ļoti gandarīta un priecīga un lepna. Tas bija mans galvenais mērķis, man nebija svarīgi kādam pierādīt. Manuprāt, mēs visi esam bijuši tādā situācijā, ka mēs diemžēl nonākam pie tā klau. Šis tomēr nav mans. Jā. Jā, bet šeit bija kaut kā viss pilnīgi tā, zini, dabiski. Gan dziesma kā tapa, gan vispārējais. Šit piec mēs abi neesam tikuši Eurovīziju. Mēs neesam. Nu tad ko tu saki par to, ja mēs pagriezt skaļāk un uzlikt vienu tādu dziesmu, varbūt, ar ko tu šogad piedalījies Supernovā? Vāram, uzlaidīsim. Mēs esmu gatavs dzirdāt kopā ar tevi. 1, 2, 3. Hush, hush, baby, don't you cry. Promise you won't fall in love. Kāds bija tās kustības? Tačuros, eh? Hush, hush, baby, don't you cry. Promise you won't fall in love. If I make it seem like it's not easy for me to show my soul. Dāmas un kungi, Patriša! Un Miks Galvanovs. Jā, tieši tā, tieši tā. Un paldies privātu koncertu mašīnā. Rekš. Vai tev bijis koncerts mašīnā? Koncerts mašīnā man ir bijis ļoti daudz reizes, tic man. Nē, bet tās, braucot ar ģimeni, braucot ar draugiem, vienmēr kādam ir jāpadzied. Pašai ar citreiz patīk padziedāt vienkārši. Tu liek dziedāt dažreiz kompānijās. Bet nu nē, baigi. Nu, citreiz grib kāds, lai padzied, protams, tas tāds, man liekas, ir standarta situācija māksliniekam. Nu labi, un par singliem runājot, vai šobrīd jau kaut kas kādā atvilknītē ir nolīdz glabāties, kas ir, ja? Viss būs. Ir vairāki, viss kaut kas ir tajā atvilknītē. Nu tad, protams, nu ko tad citu, ja ne? Ja ne šo. Oh, jā! Es zinu, man liekas, ka viss vārds pa... Don't judge! Es varu būt tā, kura nākat tev skumī, kad pārgājis negājis, kas mierināt māk. Es varu būt tā, kura turēs pie rokas, ar kuru tu iesi, kur robežu nav. Es varu būt tā, kura smažo pēc lietus un noiet nekā, kura nebaidās vairs. Es varu būt tā, kura sajauks tev prātu. Es varu būt tā, kurai nav... Viss kopā! Adē! Es varu būt tā, kuram pametīs visu. Es varu būt tā, kura aizdrauks tev līdz. Es varu būt tā, kura pametīs visu, lai būtu ar tevi. Es varu būt tā, es varu būt tā. Tā ir neviena cita, un tā ir tā Patriša. Oh, paldies! Jā, nu, protams, tā dziesma vienkārši tādā ziņā man ir milzīga pateicība, jo pirmais singls ir pirmais singls, un tas, kā pirmais singls aizgāja, tas ir, nu, protams... Stonks, liekas, daudziem ir pārsts dzintas jautājums, tev neapnīk pašai tā dziesma jau, nu, tā kā... Bet ja tev patīk tā lieta līdz galam, tad tev vienmēr viņa paliks atmiņā, tieši tā kā tieši tam vajag būt. Jā. Un es varu pateikt, uzreiz man, piemēram, tava mīļākā dziesma no tavām dziesmām, es nezinu, vai es, man liekas, tev šodienās tagad teicis. Ir dziesma ar nosaukumu... Es zinu, ļoti daudziem patīk jūtas nolietotas. Nē. Bet tā ir man personīga, arī tā kā viena no savām mīļākajām dziesmām. Man ir Lai tev sāp. Lai tev sāp. Eitra. Man tie vārdi liekas tik sāpēt, vienkārši. Lai tev sāp, jā, lai tev Miks bez Fischfeld. Mājas nesanāk. Viņš rakstīja tekstu dziesmai un...
Nu jā, tā dziesma arī ir īstenībā viena no tādām foršākajām, ko izpildīt arī koncertos, jo viņa ir reāli tāds labs atlaidiens un ir forša storylines arī par to tādu. Jā, nu, jā. Līdzīgi kā ar Hush, jā, kur tu tiešām nu, parādi to, ka tu vari būt viens pats, bet tu vari turpināt iet uz priekšu, tas pats arī ar Lai tev sāp dziesmu. Robežu nav, ejam ugunī cauri, ejam tik uz augšu, mēs ir pilni jaudu, mums nav kauna, esam pārāk jauni. Darām, ko gribam, dzīve to ļauj, nakts ir klāt, jumpa mums rauj, un mums nav kauna, esam pārāk jauni. Tik daudz spēka, es sešos no rīt, mēs paliekam kājās, kad cik tie jau krīt. Citi jau krīt. Šodien virs galvas celsim trofejas un dzersim Molotova kokteiļus. Kad būsim tam, tu atcerēsies labi, vienam griezteni tev uz pieres rakstīts. Patriša bija šeit. Yeah! Patriša bija šeit. Rīmī būtā. Patriša bija šeit. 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 Labinieks, man patikās. Es gribēju tev pateikt paldies, ka tu atradi šodien laiciņu kopā ar mani un kopā ar Rimi. Paldies jums liels. Izbraukt pa pilsētu cauri. Prieks, tiešām forši. Es esmu sen skatījusies tos Carpool karaoke ārzemēs un vienmēr domāju, baut, cik forši varētu būt mums ar kaut kas tāds. Paldies jums liels, tiešām, baigi pan. Nē, ļoti labi, es priecājos. Tā kā visiem izdošanos, ejiet uz saviem sapņiem un nebaidieties. Uz sapņiem un uz Patrišas koncertiem. Cilvēka atbalsts ir tiešām ļoti svarīgs un nozīmīgs. Tas mūs motivē un tas mūs iedvesmo. Bez jums mēs nekā? Nē, nu jā, tieši tā. Nu ko, draugi mīļie, pie mums šodien bija ciemos neviena cita kā Patriša. Un vai ir kāds, ko tu vēlētos redzēt, kas sēdētu šeit man blakus nākamajā reizē? Raksti komentārā un varbūt tas vēlēs būt tieši tu. Tiekamies! Paldies!